Re, viss ēters ir te! Pavērsim tieši tā, un to izdarīsim sarunā ar Latvijas Nacionālā teātra direktoru Jānu Vīmu, kurš mums šorīt pievienojas. Labrīt! Labrīt! Nu tad pavarēt arī jūs šo priekškaru. Kāds tad noskaņojums šobrīd ir teātra ļaudīm teātrī? Es domāju, ka tāds pat kā Latvijā, nu tad, kad sāk līt pavasarīgais lietas un apkārt sāk zaļš viss palikt, mēs sākam lēnām domāt par Jāņiem un par līgošanu. Un loģiski Nacionālā teātrī tas vienmēr saistās ar skrodadienām Silmačos, kas pēc ilgāka laika patiešām atgriežas klātienē pie pilnām zālēm ar mūsu tradicionālo izrādi. Vai būs tādā arī tradicionālā manierē, vai meklējiet kaut kādus inovatīvus risinājumus? Jāsaka, tas ir tas pats iestudējums, bet ar jaunu aktieru ansambli. Ne visās lomās, bet pāris lomās ir maiņas. Un nu, tad nu, skatīsimies, kā jaunajiem ies ar šo ļoti, ļoti pazīstamo latviešiem izrādi. Es tā domāju, kā izskatītos, ja, piemēram, būtu kāds attālināts varonis, kas savu lomu nospēlē. Labāk neiedomājies. Neiedomāties, protams, bet nu, tā es vienkārši skatos labi. Bet nu, salīdzinoši nesen atcelti visi pandēmijas ierobežojumi, kas, protams, ļauj pulcēties plašākam pilnam teātru skatītāju lokam, un arī, protams, ir tas emocionālais Ukrainas kara fons, pat labā nekā tas nu, kopumā ietekmē nu, teātrus, arī to noskaņojumu. Mēs ļoti, ļoti cienam gan šo te notikumu virteni, kas mums te nu, visiem kopā galvās dzīvo, un skaidrs, ka to nevar tā vienkārši paslaucīt zem deķīšu un par to nerunāt. Jā, mēs par to runājam, bet mēs cenšamies tomēr distancēties teātrī no tā. Mēs esam pauduši viedokli, mēs esam pret šo agresiju, Krievijas agresiju Ukrainā, bet teātrī tomēr saglabāt šo te mākslas brīvību un burvību, lai katru vakaru cilvēks varētu atslēgties vai nu nopietnā, vai nenopietnā darbā. Jā, nu tad runājot par nopietno vai nenopietno, bet par iespēju mazliet no realitātes atslēgties, cik šobrīd vispār tā droši var plānot uz priekšu repertuāru? Mēs esam gājuši gan drosmīgi un šobrīd esam saplānojuši līdz pat novembrim. Tirdzniecībā ir augusts un septembris. Kas tās ir tie jauniesudējumi, tie ir tie, kas šobrīd ir repertuārā? Jā, protams, tās izrādes, kuras paliek repertuārā arī nākošajā sezonā, bet arī, protams, jauniesudējumi, kuri piedzīvo savu pirmizrādi septembrī. Viens no mūsu lieliem izaicinājumiem ir ukraiņu režisori, kur mēs esam uzaicinājuši, esam vienojušies, ka iestudēsim vienā no mazajām zālēm darbu, kas sauksies Suņa māja. Ukraiņu režisori, ukraiņu dramaturgi. Bet latviešu nacionālie aktieri. Nu, ko, par mākslu un par skaistā mēs runājam, bet, diemžēl, nevaram nerunāt arī par to ikdienas sadzīvi un realitāti. Un skaidrs, ka cenas visur kāp, energoresursu cenas kāp, apkura elektrība. Vai šobrīd teātris apmēram zina, ar ko rēķināties, domājot par rudens ziemas sezonu? Jā, kā reiz tikko esam iesnieguši kultūras ministrijā prognozes nākošajiem trīs mēnešiem, kā tas izskatās mums, laika pa laika mums šādas atskaits ir jādod gan kultūras ministrijai un mēģinot uzzīmēt, kāda būtu nākotnes prognoze. Skaidrs, ka mēs neesam energo speciālisti, lai pateiktu, kā tā cena augs un cik tālu mēs iesim, bet kaut kādas iezīmes, protams, ir iziet no tā, ko mēs katru mēnesi patērējam. Ministrija sola kādu atbalstu? Mēs esam pauduši savu satraukumu, ka rudenī mums iespējams šāds atbalsts būs vajadzīgs. Cik liels? Šobrīd nevarēšu pateikt tieši šī paša iemesla dēļ, jo mēs nezinām, kad tas viss apstāsies un vai apstāsies. Līdz ar to tās ir tikai prognozes. Kultūras ministrija ir paudusi sapratni, ka, protams, par to domāsim. Vai plānojat, ka nu, likumsakarīgi arī biļešu cenas tad paaugstināsiet? Šobrīd mēs par to nedomājam un nerunājam. Šobrīd mēs esam saglabājuši šīs cenas biļetēm, kuras tāpat jau ir augušas mums visiem zināmo iemeslu dēļ. Jā, bet nu, jau minējāt, ja tuvojas jau Jāņu laiks, skrodderdienu laiks un skrodderdienas būs. Minējāt arī pāris jauniesudējumus, ieskicējāt par rudens sezonu, bet vai tas nozīmē, ka aktieriem nebūs atvaļinājumu? Vasara būs brīva? Būs brīva, jā. Būs, kā vienmēr. Bet ir vēl viens jaunums un vēl viens atgādinājums. Mēs augusta mēnesī atgriežamies ar mūsu visnotaļ slaveno izrādi Pūt vējiņi, ko mēs atjaunojam un, diemžēl, spēlēsim pēdējās reizes. Tātad, ja šī izrāde nav redzēta, šī ir pēdējā iespēja redzēt leģendāro Elmāra Senko un Monikas Pormalas izrādi. Cik tās pēdējās reizes būs? Plānotas ir 6, bet nu, skatīsimies.
Nu, ko skaidrs. Jā, nu un vēl rezumējot mūsu sarunu par Nacionālā teātra turpmāko attīstības vīziju, jo tādā mazliet perspektīvā vairāku gadu garumā runājot, kādi ir būtiskākie mērķi, ko jūs šobrīd sev izvirzat? Protams, censties atgriezties tajā apritē, kāda ir bijusi pirms pandēmijas. Nenoliekot malā pamatmērķus, veidot nacionāla, klasiska rakstura lugas, protams, neaizmirstot par mūsdienu dramaturģiju un skatīties uz pasaules tendencēm, kas vispār teātri ir. Nu, tā vienkāršoti, veidot labu teātri.